Labvakar, labvakar jūs mājās. Šovakar atkal ar jums kopā ir Grīnvalk un es, Agita Bergene-Berģe, pastāstīšu jums par Grīnvalka ziedu mēneša jūnija jaunumiem un aktualitātēm. Un parunāsim arī mazliet vairāk par vienu tādu tehnisku lietu, mazliet ķīmijas pamācīsimies un mazliet pastāstīšu par magnētiem un kā tie strādā, jo par to sen neesmu runājusi un sapratu, ka šobrīd, kad ir jau šajā te lapu mēneša izdevīgo pirkumu grozā ir magnēta bumba, tad nākošā mēneša izdevīgo pirkumu grozā būs magnēta šīs te, kā lai viņas saka, ripiņas, ja? Bet par to es visu pastāstīšu vairāk un plašāk, jo zinu, ka daudzi pie mums, tā kā ir mums pievienojušies, tā ir laikā, kad es neesmu nemaz stāstījis neko par magnētiem, tāpēc šodien vairāk stāstīšu par to. Un tagad ātri pārskriesim pāri, kas tad vēl, tā kā ir tikai 28. datums, tad vēl līdz pat 31. mums būs tā kā laika un iespējas arī izmantot vēl Grīnvalka lapu mēneša izdevīgo pirkumu grozu, kurā šo mēnesi ir mūsu mīļajā akcijā Grīnvalka pērc vienu otras dāvanā, ir stikla audums. Tātad vienu stikla tīrīšanas audumu pērkot, otrs ir dāvanā. Lūks audumiņš vienu pērkot, otrs ir dāvanām. Tātad viss tas, kas ir pavasara uzkopšanai vajadzīgs, jau vasara tulīt iestājās, jau gan jābūt tīriem logiem, jau gan vajadzētu visam būt tīram un sakārtotam, un arī šos te audumiņus var izmantot arī automašīnas tīrīšanai, tā ka tas jau būs ikdienā nepieciešama lieta. Grīnvalka grīna audumiņš, kas ir pats, teiksim, pats blīvākais no audumiem, pats efektīvākais savā iedarbībā, visvairāk putekļus savāks, visvairāk netīrumus savāks un arī tā kā pie spodrināšanas varbūt tas nav pats, tā kā tāds efektīvākais, tur vairāk stikla audums un audumiņš spodrināšanai, bet pie visiem tīrīšanas darbiem šis te audumiņš strādā. Laikam jau es gribu teikt, ka vislabāk. Vienu pērc otras dāvanā ir arī spirāls krāpīši, turpat sanāk tā, ka divus pērkot, otri divi ir dāvanā, jo komplektiņā ir divi spirāls krāpļi. Spirāli skrāpji varbūt atšķirās no klasiskajiem spirāli skrāpjiem ar to, ka šie te spirāli skrāpji nebojā virsmas, tātad mēs nevaram saskrāpēt, tīrot ar šiem te skrāpīšiem virsmas. Vienīgais, ko tā kā nevajadzētu darīt, ir nevajadzētu ar kaļķa šķeļošiem līdzekļiem, tātad ar skābēm, nevajadzētu kopā lietot šo te skrāpīt, jo tas gan viņu varētu sabojāt. Tāds divpusējais audumiņš, tam ir viena puse pulējošā, otra puse ir savukārt, tā kā attīrošā, kā jau pagājušajā reizē pieminēja, ļoti labi šobrīd sāksies jauno bietīšu, jauno burkāniņu, jauno kartupelīšu laiks. Tād šis audums ir viens no labākajiem, ar ko notīrīt šos te jaunos dārzenīšus, un nav vajadzīga ne tur skrāpēšana, ne tur mizošana.
Putekļu cimdiņam ir īpaša cena, 8 eiro šajā te mēnesī, tātad savācam visus putekļus ar šo te putekļu cimdiņu un mājā kļūst tīrāks, mazāk putekļu ir mājā un virsmas arī tik ātri šos putekļus neuzņems, tāpēc, ka pati virsma tiek padarīta antistatiska, jā, tātad tā statiskā spriedze, kas pievelk putekļus, viņa tiek šķelta, tīrot ar šo te putekļu tīrīšanas cimdiņu. Tur, protams, strādā fizika, un būs viens brīdis, kad tas vairs nestrādā, bet sākotnēji tas viennozīmīgi tā ir. Tad uzkopšanas birste mūsu, grīdas komplekts G65, kurā arī ir šāds te, tā kā sausai uzkopšanai paredzēts viens no tiem mopiem. Latviski būtu pareizi laikam grīdas lupatām, bet skan labāk laikam šis te aizgūtais mopi. Tātad šis mops ir no mikrošķiedras, ļoti blīvas mikrošķiedras, līdzīgas tā struktūra ir kā putekļu cimdiņam, tātad no virsmām tiek savākti putekļi, tiek savāktas dzīvnieku spalvas, mati, vārds sakot, viss tas, kas ir šī te, tas netīrums, kurš veļās tā kā tādas matu zāles, jā, pa visu istabu, un it īpaši tagad, kad ir vairāk turām logas durvis vaļā un ir mazliet caurvējš, tad tas izskatās baigi, ka tu pret saulīti paskaties un veļās, jā, šie te putekļu un matu un spalvu kušķi. Tad tīrot ar šo te mopu, arī mēs panākam to, ka lielu daļu no visiem šiem te putekļiem, kuri ir jau nosēdušies, mēs iznesam ārā, vienkārši ar gumijas birstīti notīram, tādā veidā atbrīvojot, jo te arī tā tehniska lieta. Tad, kad tīram ar sausu mikrošķiedras audumu, jo sevišķi šos, kuriem struktūrā ir tādas tā kā bārkstes, tātad putekļu cimds vai šis te sausais mops, tad ar statisko enerģiju tiek pieturēti šie te putekļi un šie te netīrumi tiek pieturēti pašā mopā iekšā. Un kas ir ļoti, tā kā svarīgi, kā uz šī mopa vai putekļu cimda arī viņi pieturās līdz tam laikam, kad mēs ar spēku, tātad ar gumijas birsti vai ļoti purinot, varam šķelt atkal šo te enerģiju un vienkārši tie putekļi noiet nost. Lūk, un tas ir arī tas tā kā fenomens, teiksim tā, kādēļ šīs te grīdas, jo sevišķi tādas, kas ir lamināti, kuriem patīk elektrizēties mazliet, jā, un tā, un viņi citreiz ir tā, ka, tu noej, nezinu, pat man tā liekas, noiet kaķis pāri, jā, un jau tās grīda vienkārši pati tā piesūdz pie sevis klāt šīs te dzīvnieku spalvas. Tad šajā gadījumā šī te statiskā enerģija tiek lausta un tas tā nenotiek. Tādēļ arī grīdas ir jātīra retāk un no mājas ātrāk mēs dabūnam ārā visus šos te mūsu putekļus un sārņus. Savukārt tad, kad ir jāpamazgā. Tad šeit klāt šajā komplektā ir slapjais tīrīšanas mops, kurš ir paredzēts visu veidu virsmu mazgāšanai, tieši mazgāšanai, un šādā te veidā ar šo mopu mēs drīkstam mazgāt pat parketu un laminātu to, kam nepatīk mitrumslieks, jo viņš ir ļoti, ļoti plāniņš, un šī te ūdeni viņš neatstāja pēc sevis praktiski nemaz. Tādēļ pirmajās reizēs, tā kā mazgājai pierasts pie kāda cita veida mopiem, tad ir tā, ka tu man atkal jāiet ir slapināt mopu. Jā, jo tas ir paredzēts, lai nepaliktu virsmas slapjas, bet viņas tiktu ļoti labi nomazgātas. Un, protams, viegli metāla šis te pati pamatnīte ar
ar speciāliem šiem te tām līplentēm, kuras savukārt šeit uzmanību grib pievērst tiem, kas jau ir sen lietojuši mūsu slotas komplektiņu, un vairāk tā slipšanas spējas nav tik labas, jo tur ir sagājuši kaut kādi puteklīši iekšā, kaut kādi netīrumiņi iekšā, un jūs jūtat, ka tā lupata pakš krīt nost, ja viņa ir īpaši slapjāka. Tad mūsu Grīnvalka veikalā jūs varat iegādāties maināmās līplentes. Maināmās līplentes uz konkrēto izmēru, kāds jums ir. Tātad mums ir S, M un L. Šis te vidējais, kas ir klasiskais, kas parasti mājās ir šis te M izmērs, uz ko arī akcija šobrīd ir. Un tātad šīs te maināmās līplentes, kā jūs nomainīsiet, jūs galiņā noņemsiet vienkārši šo te vienu no plasmasas galiņiem nost, viņam tur tāda, tāda kniedīt, tā nevar teikt. Bet jūs sapratīsiet, kā viņu noņemt, viņa ir noņemama, un izvilksiet ārā šīs te līplentes vecās, un savukārt jaunās līplentes iestumsiet iekšā un viss. Pieliekat atkal klāt galiņu virsū un viss, un tā sloķi jums kalpos atkal un mūžīgi mūžos gandrīz vai. Varēsiet nodot mantojumā, ja labi kopsiet. Un vēl kas ir ļoti īpaši tiem, kuriem savukārt nav šāda te slota, tad ļoti īpaši ir tas, kad kāds izvalkās ļoti garš, līdz pat tam, kad varētu mazgāt lielos augstos logus un griestus un sienas. Tas ir klasiskajos dzīvokļos un klasiskā izmēra. Tā kā mājās, tur, kur ir ļoti, ļoti augsti, tur saprotiet, tik augstu viņš arī neizvelkās. Bet ar šādu te izvilkto kātu arī pat daudz dzīvokļu augšējo stāvu iemītnieki ļoti smuki var notīrīt sev logus, nemaz, tā kā nevarot pavisam logus vaļā, vienkārši no sāniņa. Lūk. Tā ka tā arī ir tāda iespēja. Jūs zinat arī, ka mūsu veikalā ir iespējams nopirkt tādus stiprināmos, ja mēs par logu mazgāšanu runājam, tad tādus speciālos stiprināmos, kuros var iestiprināt audumiņu, ar ko uzpulēt arī tos logus. Līdz ar to jūs panākat šo te efektu, kad ir nomazgāti logi, viņi ir arī nospodrināti. Un spodrināšanai izmantojam tātad spodrināšanas audumu, vai arī amvene audums arī noderēs, ja jūs neesat perfekcionists. Bet perfektam rezultātam noteikti tās kristāla audumiņš strādās vislabāk. Mēs viņu neliekam patiešo uz šīm te tā kā līplentēm virsū, bet uzliekam sauso mopu, un tad uzliekam virsū to audumiņu ar tām speciālajām skavām piestiprinām. Ir jau arī radošas pieejas, kā jūs varat nostiprināt arī bez tām speciālajiem tiem stiprinājumiem. Tā kā, lai jums veiksmīgi un skaisti sanāk visu notīrīt un dāvanā, pie šī grīdas komplekta ir stikla audums un luks audumiņš. Tātad, ja jums ir mājās šāds te komplekts, tad rēķinaties ar to, ka jums vispār nekas vairāk uzkopšanai sākuma periodā nav nepieciešams. Es, protams, uzspiestu vēl uz audumiņu trauku mazgāšanai, bet ja šis ir, tad principā jūs jau esat, visu varat uzkopt. Un tālāk jau pārējie visi audumi, tā jau ir ekstra, un tā jau ir tāda sevis lutināšanai un vieglākai darbībai. Šajā mēnesī ir mūsu kapucē matu žāvēšanai 12 eiro cena. Tātad šī matu kapucīte ļoti noderēs visiem tiem, kuriem ir vai savā mājā, vai arī viņi brauc ceļojumā vai viesnīcās ir kondicionieri, tad pēc baseiniem, pēc peldēšanās uzlieciet šo te kapucīti un jūs neapsaldēsiet galvu, ejot kondicionētās telpās ar slapjiem matiem. Protams, ikdienas lietošanai
Šo te kapucīti izmazgājat matus, uzliekat kapucīti, kamēr tīrīsiet zobus, kamēr vēl kaut ko padarīsiet, tikmēr mati jau būs zaudējuši 70% no liekā ūdens, kas ir bijis uz matiem, un praktiski paliek 30%, kuri vai nu jūs vienkārši brīvā veidā izžāvējat, vai arī priekš fēnošanas tieši tik, lai tas nebūtu jādara ilgi, lai nebūtu jādedzina mati lieki, bet ātri varētu saposties. Vannas dvielis arī lielā izmēra, 70 x 1,50 m. Tas ir vispār tāds diezgan rets izmērs, kurā var kārtīgi ietīties, ar kuru var iet pirtīs, ar kuru var mazgāties, ietīstīt mazos bebukus pēc peldēšanās, vannošanās, kuru galu galā var bebuku likt virsū, un ja viņš sačurās vienā vietā, tad otrā vietā viss būs sauss un ļoti daudz mitrumu uzsūdz šis te vannas dvielas. Iedomājieties, tāds milzīgs izmērs viņam ir, cik daudz tur tā mikrošķiedra ir iekšā. Vienīgais, kad mēs nelietojam šo te dvieli, tad, kad neliekam viņu iekšā jūrmālas smiltīs, jo viņš, protams, sevī uzsūks arī daudz smiltis, un tad, grūti ārā dabūt smiltis ir no šī te dvieļa. Marius Fabrē visiem produktiem šajā mēnesī, māja mēnesī, bija apbrīnojama atlaide, -15% visiem produktiem. Pagājušā reizē īpaši stāstīja par Marius Fabrē melnajām ziepēm sejai un ķermenim. Ja kāds nav klausījies, varat vairāk paklausīties par šo te produktiņu, kas esat lietojuši, varbūt uzrakstiet savas atsauksmes, kā jums patika. Un, es pati esmu sajūsmā par šo produktu, man ļoti patīk. Un dāvans par apjomu, protams, arī šajā mēnesī ir dāvans par apjomu. Ja jūs pasūtījums ir 80 eiro un virs, tad ir skrāpjaudums vannas istabai dāvanā. Ja 120 un virs, tad ir pat virtuves audumu komplekts, kurā ir 3 audumiņi, trauku mazgāšanas audums, amenīte un tauku audumiņš. Ja ir virs 300 eiro pasūtījums, tāda ir Marius Fabrē biomitrinošais krēms olīvija ar karité un šī sviestu, kas ir gan mitrinošs, gan barojošs, visiem laika apstākļiem ļoti labs un ļoti vērtīgs. Bet tagad ķeramies klāt pie ziedu mēneša, jūnija izdevīgo pirkumu groza. Un kas tad mums šajā mēnesī būs? Tātad jūnijā. Audums spodrināšanai un pulēšanai, jo tiešām automašīnas ir jāpulē šobrīd, un katrs pats mazgājam, un tā pulēšana ir ļoti, ļoti vērtīga. Pulējam arī, protams, glāzes, abene, universālais audumiņš, kas ir šī pati blīvuma, šī paša blīvuma, kā es minēju par grīna audumiņu. Tāda avene ir blīvums tāds pats audumam, bet izmērs ir daudz lielāks. Tātad tas jau ir tāds 32 reiz 54, tāds pusmetrīgs dvielīts kārtīgs. Ar šo te dvielīti var slaucīt traukus, vai var arī ar šo te dvielīti pat paši slaucīties. Tagad, kad ir peldēšanas sezona, ielieciet šo dvielīti vai grīna audumiņu vai kosmētikas audumiņu savā roksomiņā, un jūs jebkurā laikā, kad kaut kur ejat peldēties, varat arī noslaucīties. Jums nav obligāti jāņem līdzi dvieļi, arī sportojot, dodoties uz sportu zāli vai ārā dodoties. Šis te dvielīts ir vienkārši lielisks. Vēl vienu pērc otras dāvanā ir Grīnvalda mitrinošais lūpu balzams, kas šobrīd ir īpaši aktuāls, jo viņš palīdz ne tikai lūpu kopšanai, kas ir šobrīd svarīgi, jo mēs ejam saulē, un saulē lūpas zaudē mitrumu, vējš, saule.
Bet arī ļoti labi palīdz, ja ir kaut kādas mazas brūcītes, mazi skrāpējumi, kukaiņu kodumi, jo īpaši, kad ir kukaiņu kodumi, tad ir mazina gan to kasīšanos, gan arī īsāks laiks būs, kamēr notiks viss tie dzīšana un viss pārējais. Tā ka šis te ir ļoti, ļoti vērtīgs. Vienīgais, ko es gribu jums atgādināt, ka šīs te nav ķīmiskas vielas, kurām ir spēja šādā te karstā laikā nekust. Tā ka, ja jūs viņu šo te lūpu balzāmiņu turēsiet mašīnā karstumā, viņš izkusīs, ja jūs kosmētisku maku turēsiet karstumā, izkusīs, ja roksomiņi stāvēs tiešos saules staros un tur būs liela temperatūra, tad arī viņš izkusīs. Tā ka tas ir jārēķinās ar šiem te lūpu balzāmiem, kad tomēr tiešā saulītē neliekam. Trauku mazgāšanas audumam būs īpaša cena, tā kā es jau viņu pieminēju, to tiešām rekomendēju visiem, lai mājiņās būtu tāds trauku mazgāšanas audums, jo jebkurā vietā, gan mājās mazgājot, tur, kur mums ir silts ūdens, gan arī tur, kur nav, jo tagad daudzi brauc uz savām vasaras mājām, brauc ar teltīm, ceļojumos brauc, un nevienmēr ir silts ūdens, kā nomazgāt traukus. Tad ar šo te trauku mazgāšanas audumiņu var nomazgāt arī augstā ūdenī traukus, taukainus traukus, netīrus katlus un visu arī tikai ar audumiņu un ūdeni. Damīgais skropstu tušai šajā te mēnesī ir 16 eiro cena. Par tušu jau es esmu diezgan daudz stāstījusi, varbūt atkal uztaisīšu kādu webināru, kad iziesim cauri visiem sastāviem, bet pamatā tur ir dažāda veida vaski, eļļas, tātad rīceneļļa, kas baro skropstu un mitrina, un arī pašiem plakstiņiem dod sīpoliņam šo augšanas spēju. Arī šeit ir olīveļa, šeit ir olīvu vasks, kandilila vasks, te ir saulespuķeļa, te ir daudz un dikti vēl bišu vasks un tā tālāk, un damīgais melno krāsu dod minerāls. Un šīs te ir ļoti, ļoti labas, ļoti kvalitatīvas, cilvēkam saudzīgas, un pat es gribētu teikt, ka daudz ir atzīmējuši, ka skropstiņas ir daudz koptākas un daudz veselīgākas pēc šīs te atstušas lietošanas. Es vispār nevaru citas nemaz lietot. Lūk, un šeit uzreiz pieminēšu, kā notīram šo te skropstu tušu ar kosmētikas audumiņu Grīnvalk, un šajā mēnesī cena 2 audumiņiem, kas ir komplektiņā Grīnvalk salvetes kosmētikas noņemšanai, ir tikai 8 eiro, un šajā komplektā tātad ir 2 audumiņi, kas ir paredzēti kosmētikas noņemšanai, bet tāpat var ņemt viņu līdz kādu vielīti roksomiņā, lai tad, kad mēs sasvīstam, varam noskaloties un nosusināties ar šo tad vielīti, nomazgāties, lai maziem bērniem dupšus mazgātu, lai vanniņā liekot matiņus mazgātu, var sakot visur, kur ir vajadzīgs ļoti, ļoti maigs šis te audumiņš. Tad, ja mēs runājam par kosmētiku, tad šajā mēnesī tādai ovāla pūderu ota, šķidru un pūderveida tekstūru lietošanai ir mūsu sortimentā jau kādu laiciņu, un viņi ir īpaši ar to, ka ir no augstas kvalitātes sintētiskajiem sariem un ir elastīgs rokturīts un ļoti viegli lietojami viņi ir. Un šī te ir piemērot gan šķidru, gan pūderveida tekstūru lietošanai. Var izmantot arī acu ēnu pūdera, šķidra tonālā krēma un korektoru uzklāšanai.
un arī ir ērti izmantojama dabīgo minerālu matu krāsas korektoru ieklāšanai matos. Un te es gribu atgādināt, ka mums sortimentā ir matu krāsas korektors, un es domāju, ka vasarā tas ir diezgan aktuāli, tad, kad mēs nevienmēr pierakstamies pie friziera laicīgi, jo mums ir atvaļinājumi, frizieriem atvaļinājumi vispārējais, bet matu saknes, tomēr viņām ir tendenci, tīpaši vēl vasarā, kad esam daudz ūdenī, daudz ir saule, un saule mums ir vajadzīga, un neklausiet visiem tiem murgiem, ka mums ir jābaidās no saules. Tie tiešām ir murgi un ļaunprātība, jo šādā veidā mēs neiegūstam ne D vitamīnu, un arī hormonālā sistēma no tā ļoti izteikti cieš. Tā ka saule mums ir nepieciešama, protams, mums nav jāiet tajā laikā, kad ir lielākais karstums, tad, kad viņi ir tāda īpaši spēcīga, bet agros rītos, vēlos vakaros, saulrietā, saulēktā obligāti, pārējā laikā piemērojot savai veselībai un savām sajūtām un patikšanai, bet saule ir nepieciešama, un saule ir nepieciešama absolūti bez visiem šiem te sauļošanās krēmiem, kas ir diezgan baisa sastāvu. Tad, ja jūs lietojat un jums ir jābaidās no apdegšanas, tad tajos brīžos izmantojiet labāk šos te sedzošos krēmus, kas ir ar cinku. Tātad viņš nav krēms, kurš kaut kā reaģēs mūsu ādā, bet tas ir vienkārši, viņam ir tā ideja sekt. Ļoti labs ir ar 30 filtru. Ir madaras baltais krēms, kas ir tiešām, viņš ir sedošs, viņš ir balts, bet tajā pašā laikā viņš nav kaitīgs mūsu visai endokrīnai sistēmai un mūsu veselībai. Un lūdzu, pirms lietojat šos te saules krēmus, jo sevišķi bērniem, vienkārši paņemiet un savā vārdā, savas veselības vārdā, savu bērnu vārdā izlasiet sastāvus. Izlasiet sastāvus un pēc tam padomājiet, vai tas sastāvs ir tāds, ko jūs vēlētos ēst un lietot savā pārtikā. Ja jūs to nevēlaties apēst un lietot savā pārtikā, tad vienkārši tādas lietas nepērciet, jo āda ir mūsu lielākais orgāns un tas viss nonāk mūsu asinsritē. It īpaši tur ir speciāli vielas, kuras tā kā lauž šo te ādas barjeru, jo ādai, protams, ir šī te spēja aizsargāties, tas ir mūsu aizsargs slānis, bet šīs te visas viltīgās, kaitīgās ķimikālijas, viņas ir saistītas kopā ar vielām, kuras, teiksim tā, apmāna mūsu aizsargs sistēmu, un tas viss nonāk asinsritē. Un pēc tam mums tad ir visi šie te brīnumi par to, kas notiek ar mūsu endokrīno sistēmu, kas notiek ar hormonālo visu sistēmu, kas notiek ar kauliem, matiem, nagiem, ragiem, liela daļa ir tieši šīs te kaitīgās vielas, kas atrodas dažādā kosmētikā. Tā ir tā, ko mēs varam nelietot. Un tādēļ skatāmies, kas ir tas, ko mums nevajadzētu lietot. Jau pieminētos cinka krēmus, atkal skatieties pēc sastāva. Es jums rekomendētu lietot tos, kuri ir ar šiem te biosertifikātiem. Ticiet man, jūs nopirksiet šo te madaras krēmu. Es tagad nevaru pateikt, cik viņš maksā. Reizēm ir tie brīži, kad ir vispār 40% atlaida. Jūs viņu nopirksiet, bet ticiet man, tas ir visai ģimenei, uz visu sezonu pilnīgi 100% noteikti. Es šobrīd nerunāju par brīžiem, kad mēs esam šajās te, es runāju par Latvijas klimatu. Ja, viennozīmīgi šobrīd es runāju par Latvijas klimatu. Tad, kad mēs jau esam ļoti, teiksim tā, savam organismam un ādai nepierastā klimatā, kas ir tur, nezinu, tur kaut kādas taizemes un tā pati Turcija, Ēģipte, tur ir cits stāsts.
Tur jūs varat mierīgi arī zem saules sardziņiem, neejot saulē, jūs redzēsiet, ka jūs tāpat apsauļosieties un lieki vienkārši neejiet saulē. Bet pārējā laikā klājiet tos krēmus, kuri jūs padarīs ādu aizsargātu, jo šis te cinka krēms, viņš tiešām nelaiž cauri. Lūk, tā ka tas par kā es aizgāju no šīs te virstītes līdz sauļošanās krēmiem, pilnīgi nezinu. Bet, kaut kas man lika jums to pateikt un sev pašai atgādināt. Lūk, un kas vēl? Tātad, tajos sāk runāt par to, ka mums ir tas speciālie pūderi, kas ietonē matu saknes, tā, ka nevar redzēt, ka viņas ir ataugušas. Un arī vienu tādu puderīti nopirksiet uz gadiem 5, ticiet man, it īpaši, ja vēl tās ir nevis regulāri lietojot, bet ekstra situācijās, tad, kad ir atauguši mati un mēs vēl neesam paspējuši pie friziera aiziet, es rekomendēju izmantot to, kas ir tumšākais korektors, arī blondīnēm, arī es pati esmu šobrīd es esmu pati tik ļoti, ļoti gaiša, ka man vajag mazliet viņus ietonēt, tā kā blondus, lai es nebūtu gluži sudrabota, un tādēļ es arī samam gaišumam izmantoju šos te tumšo, lai cik tas liktos, tā kā interesanti, jo tā kaut kā viņš tā ļoti dabīgi ieklājās. Lūk, tā. Tas par korektoru un par šo te otiņu. Šajā mēnesī 5 eiro maksā. Šajā mēnesī, kas būs jūnijas, tātad mops mitrai uzkopšanai 16-20, tas būs tiem, kuriem vajag, kur jūs jūtat, ka jums vajag nomainīt mopu, tad šobrīd ir ļoti laba cena. Veļas pulveris ekstra, kilograms. Kā jūs pamanījāt, šobrīd mums ir kilogramīgie iepakojumi. Iepakojumi, un šis te veļas pulveris ekstra ir ar sodu, tātad paredzēts ir maigai sodas, tādai balinošajam efektam, attīrošajam, un šis te veļas pulveris būs vairāk paredzēts baltai veļai. Tātad visām gultas veļām un baltajai veļai iedos atkal šo te nevis dzeltenīgi zilgano nokrāt dzeltenīgi pelēcīgo noskaņu, bet iedos atkal to gaišumiņu. Lūk. Un te es gribēšu mazliet vairāk pieskarties, ja mēs veļas pulveris ekstra ir jālieto apmēram 20 ml uz veļas mašīnu. Tātad tā ir nepilna ēdamkarota. Tad, ja mēs lietojam magnēta bumbu, tad šis pulveris būs vajadzīgs vēl mazāk, un vispār pulveri ir vajadzētu tad mazāk. Un savukārt nākošajā mēnesī akcija būs uz magnēta gredzenu ūdens cietības samazināšanai, un te es gribētu vairāk tieši runāt par magnētiem, kāpēc vispār vajadzīgi magnēti, par ūdens magnetizēšanu, un tādas kaļķakmens nogulsnes, kā jūs redzat bildē, es domāju, ka tas nav nekas tāds sensacionāls Latvijā, jo mūsu Latvija pārsvarā ir bagātā ar tieši šiem te dolomīta slāniņiem, no kuriem ūdens arī, caur kuriem plūstot, ir diezgan kaļķēns, un mūsu dzeramais ūdens un tehniskais ūdens jau sevišķi bieži vien ir ļoti kaļķēns, tādēļ ir dažādus filtrus mājās izmantojam, un lai mīkstinātu šo te ūdeni, bet jebkurā gadījumā mums ir jāsaskarās ar to, ka kaļķa nogulsnes ir gan trubās, jūs redzat, ūdens vados,
un visu elektronisko ierīču, kur ir ūdens, tiek izmantots vados, tāpat arī boileros, visur krājās šie te kaļķi noslāņojumi, un bieži vien pat boilerus jāmaina mums tieši tāpēc, ka tieši kaļķa dēļ, ja nav filtrēts ūdens. Un šādos gadījumos arī noder ūdens magnetizēšana. Un veļas mašīnā meistari gan jau, kad diezgan bieži jums ir rādījuši, kāda izskatās spirāli, ja nelieto atkaļķošanas līdzekļus. Un teikanā arī mēs redzam kaļķi. Un tātad, kā mēs varam rīkoties, lai mazinātu šo te nogulušņu rašanos, viens no tādiem veidiem ir ūdens magnetizēšana. Un šeit es mazliet nenobīstieties, mazliet pieķeršos tikai tam, lai atgādinātu mazliet ķīmiju skolā, ko mācījāmies. Bet es ļoti vienkāršoti, piedodiet tie, kas savukārt ir speciālisti šajā te jautājumā. Es tiešām mēģināju novienkāršot līdz tam, ka mēs it visi varam šī informācija dod kaut kādu jēgu, un mēs visi to saprotam. Un tad mazliet atgādināšu. Te maliņā redzat, kad ir kāda izskatās ūdens molekula, tā, protams, ir tāds vienkāršots molekulas veids, uzzīmēts, un tātad ūdens molekula sastāv no viena skābekļa atoma ar negatīvu lādiņu un diviem ūdeņraža atomiem, kuriem savukārt katram ir viens pozitīvs lādiņš. Jūs arī bildītē to arī redzat, viņa tā kā tāda skudriņa ar antenām. Un šo molekulu pievilkšanos savā starpā nosaka starp molekulu mijiedarbības spēku, un tos sauc par molekulu tuvāko kārtību. Un viņas tur tā lēnām savelkās kopā ar tiem mazajiem saviem radziņiem. Un ūdens molekulu savstarpējās pievilkšanās dēļ veidojas dažādi lieluma savienojumi, un šo molekulu savienojumu sauc par klāsteriem. Klāsteri var būt dažādi lielumi un dažādas uzbūves, un šeit jau jūs tajā bildītē arī redzat, kāda viņa veidojās, tad, kad šīs te molekulas savā starpā savelkās. Un neraugoties uz to, ka starpmolekulārās saites starp ūdens molekulām klāsteros ir ļoti vājas, tās nevar sagraut nedz mehāniskā ceļā, un tātad ūdeni maisot mums nemaisīsies nekas, vai saskalinot un tam līdzīgi, nedz arī vārot. Es gan gribu teikt, ka atvaros un tur, kur ir strautiņi un akmeņi veido šos te virpuļus, tad tas ir tas brīdis, kurā tur veidojās tāds tā kā vakums, un tajā brīdī tā kā notiek, tāpēc arī šie te avotu ūdeņi, tie ir mīksti ūdeņi, tā mēs viņus saucam, jo ir, jo vairāk ir šādi te klāsteri, jo vairāk tādās šupiņās viņš savācies, tas ūdens molekulas, jo mēs sakam, ka tas ir cietāks ūdens. Tas ir tas, ko saka, ciets ūdens. Un savukārt tāds minimāls klāsteru daudzums un liels skaits savā starpā nesaistītu molekulu, tātad brīvu molekulu, vērojams kūstošā un lietus ūdenī. Tātad saldētā ūdenī, tāpēc mums arī saka, sasaldējiet ūdeni leduskapī, pēc tam dzeriet, tas būs mīksts ūdens, viņš pie tam arī būs atdzīvināts ūdens, Mēs šeit runājam arī par šiem te saucamajiem dzīvajiem ūdeņiem. Protams, šajos te klāsteros arī tiek tā kā ūdens veido šos te klāsterus, un tad sanāk tā, ka savukārt uz
visām virsmām, ja mēs ejam atpakaļ uz mājām, uz savām kannām un tēja kannām, ja, ūdens kannām, kur vāram un veļas mašīnām un trubām un toaletes podu tvertnēm un tā tālāk, tad tur veidojās pie šāda te klāsteros vairāk, lielos klāsteros veidota tās ūdens plūsmas, tur šie te dzeles un kalcija molekulas arī tā kā nosēžās uz virsmām. Un savukārt ūdens plūsmai izejot cauri magnētiskajam laukam, ūdens molekulu straujo svārstību rezultātā klāsteris sadalās un satrūkst visas saites starp atsevišķām molekulām. Un tādējādi, izejot no magnētisko lauku darbības zonas, ūdens pēc savas struktūras saturēs atsevišķi, savā starpā nesaistītas molekulas. Tātad kaļķis atsevišķi, dzeles atsevišķi, ūdens molekulas atsevišķi, pārējie minerāļi atsevišķi, pārējie sārņi atsevišķi, un tāds ūdens pēc savas molekulārās struktūras atgādina kūstošu vai lietus ūdeni. Ja? Te ir tāda tā kā schematiska schēmiņa, ja? Ka izejot cauri šim te magnētu iedarbībai, ja? Kā viņi mainās no sākuma, viņi tur haotiskā veidā ir savienojušies, ja? Un tad viņi tādā kārtībā ir. Tāda ūdens relaksācija, tas, ko es teicu, ja, starp molekāro saišu atjaunošanu un klāsteru veidošanu, ja, notiek 16 līdz 24 stundu laikā, atkarībā no tajā izšķīdušo sāļu piemaisījumiem. Ja, tātad pēc 16-24 stundām šāds te arī magnetizēts ūdens atkal kļūst tāds pats, kā viņš bija, klāsteros atkal savienosies. Ja, tā, ka tas nav tā, ka uz mūžu izdarīts. Ja, tas ir uz kaut kādu laiku. Un tāpēc arī atšķirās tie ūdens magnēti, kam mēs ko izmantojam. Ir tādi, ko liek virsū uz trubām, tātad caurtecei, kas ir paredzēti. Ir tādi, kas, tā kā tie magnēta gredzeni, tie savukārt iedarbojās visu laiku ar šo te magnētisko lauku tajā vietā, kur ir ūdens, un tādēļ neļauj savienoties. Ja? Tātad mēs, ja liksim tajos dzeramā ūdens tādos, kas ir mums tās trauki, ja mēs tajos liksim, tādu ūdens visu laiku būs magnetizēts, ja? Tātad viņš būs visu laiku šis te mīkstais ūdens saucamais, ja? Mīkstu ūdeni mēs saucam to, kas ir bez šiem te klāsteriem, ja? Un ciets ir ar tiem klāsteriem, un viņš arī pēc garšas atšķirās, arī pēc taustes atšķirās. Jūs paši varēsiet arī pajust, pagaršot vienu otru, pagaršot kafiju ar mīkstu ūdeni, vārīt magnetizētu un ūdeni, kas ir ciets ūdens, un tiešām tā ir milzīga starpība. Ko vēl dod ūdens magnetizēšana? Ūdens magnetizēšana efektīvi novērš kaļķu akmens nogulšņu veidošanos uz ūdens sildu elementiem. Un tas savukārt palielina ierīču kalpošanas laiku. Un tās ir tas, kādēļ mēs veļas mašīnā, pamata lieta, kāpēc mēs lietojam veļas mašīnā šīs te magnēta bumbas, jo tas strādās uz visu veļas mašīnas šo te darbību un trauku mašīnas, tātad silda elementiem. Tāpēc ir šīs te magnēta bumbas. Atbrīvo šī te ūdens magnetizēšana caurules un silta elements no jau esošām kaļķu nogulsnēm, jo visu laiku skalojās ar šo te mīksto ūdeni un viņas lēnām šķeļās, samazina ūdens cietību. Šādā veidā palielinās mazgāšanas kvalitāti. Jūs noteikti esat dzirdējuši, ka kādreiz mammas mazgāja, mammas omes un tā tālāk mazgāja lietus ūdeni. Kāpēc? Tāpēc, ka tas bija mīksts ūdens, tur labāk mazgājās. Tāpat upēs plūstošā ūdenī, un tā arī parasti, un bija īpaši, piemēram, Rīgā Gaļezers,
Gailezers, jā, kas arī tagad arī vēl ir. Tā bija vieta, uz kuru gāja un brauca pat no tālākiem Rīgas rajoniem, brauca mazgāt veļu. Kāpēc? Tāpēc, ka tur pēc savas struktūras tas ūdens bija mīkstāks un tur labāk mazgājās. Šī te ūdens magnetizēšana pilnībā aizstāja jebkādus ūdens mīkstināšanas līdzekļus. Tātad nav vajadzīgi visi ūdens mīkstinātāji, kurus mums rekomendē veikalā pirkt veļas mazgāšanai. Šādā te veidā mīkstā ūdenī mazgājot 65 līdz 75% mazgāšanas līdzekļu ekonomija ir. Līdz 30% elektroenerģijas ekonomija. Jo mums nav jāsilda tie kaļķu sildelements, no sākuma sasilda to kaļķu nogulšņu, teiksim tā, kluci, kas ķieģeli, kas viņam virsū ir, un tad pēc tam silda pārējo. Novērš kaitējumu videi, ko radīt ķīmisko ūdens atkaļķošanas līdzekļu izmantošana. Lūk, tas vien jau man tā liekas ir tā vērts, lai īpaši piedomātu pie savas mājas ūdens kvalitātes. Un, ja mēs par dzeramu ūdeni runājam, jo, protams, ka ja jūs teikanā izmantosiet šo te magnetizēto ūdeni, tad arī ūdens kvalitāte uzlabojās. Tāpat ūdens tajās kanniņās ieliksiet. Un kāpēc tad magnetizētais ūdens ir tik labs? Par to ir ļoti daudz pētījumi un visos laikos viņi ir bijuši, un īpaši pie tā piestrādāja pie šiem te visiem pētījumiem padomju laikā ap 70. gadiem bija īpaši daudz šie te pētījumi, un tos izmantoja pat dārzkopībā, un tas bija, ja es pareizi atceros tos pētījumus, kad skatījos, tāda par 30% ātrāk sēklas uzdīga, un par 30% ātrāk bija raža, un mazāk bija, imunitāte bija augstāka augiem, un līdz ar to bija mazāk slimošanas un mazāk jebkādi tie kaitēkļi. Lūk, un ja par dzeramu ūdeni runājam, tad ir pierādīts, kā ar elektromagnētiskajiem impulsiem apstrādāts ūdens saglabā kalciju ūdens sastāvā, nevis viņu nošķiļ nost kā filtri, ja? Un tas ir arī vitāli svarīgs cilvēka organismam, un šādi apstrādāts ūdens var veicināt kalciju uzsūkšanos cilvēku ķermeņa šūnās. Un tā ir viena no tām svarīgajām lietām, kāpēc mums arī ir problēmas ar kalcija sastāvu organismā, un ir rekomendācijas viņu uzņemt papildus, jo tas, kas mums ir, jo paradoksāli, ja mums ūdenī ir ļoti daudz kalcija, Latvijā dzīvojošiem, tāpēc tādai problēmai vispār nevajadzētu būt. Bet, diemžēl, viņš tiešām ir šajos te klāsteros, un viņš ir ļoti, ļoti tā saucamais cietais ūdens. Un ja mēs lietojam šo te nevis demineralizētu ūdeni, bet šādu te dabīgu ūdeni, kurš ir tikai, tā kā ir atbrīvot šīs te molekulas, tad tas kalcijs arī uzsūcās organismā, un kalcijs ir vajadzīgs visam, ne tikai kauliem, jā, kā mums daudz un bieži runā, jā, ka tas ir kauliem, un tāpēc osteoporoze un tā tālāk. Tā jau ir tāda diezgan liela seka, jo kalcijs ir nepieciešams arī asinsradei. Un, protams, kad organisms to asins, to, kas ir vajadzīgs, un vispār, lai mums būtu pareiza kalcija nātrija šis, var sakot, kalcijs, lai mums būtu, ja viņš ir pietiekoši, tad pietiek gan kauliem,
gan asinīm, bet ja viņš ir samazinātā daudzumā, tad savukārt, protams, kad asinsradē tiek izmantots pirmām kārtām, jo tur ir C vitamīna, tur arī tas C vitamīns ir vajadzīgs un tā, tur notiek tā reakcija. Bet par to šodien es nerunāju, šodien es vairāk par tehnisku ūdeni, tikai gribu vēl pieminēt, kad arī dzeršanai ļoti labi. Šādām te magnetizētām dzeramam ūdenim arī ir patīkamāka garša, jo tam piemīta organizēta tāda strukturēta ūdens labās īpašības. Pētījumi arī parādīja, ka magnetizēts ūdens veicina mazu nierakmeņu izdalīšanos no nierēm, aktivizē audu reģenerāciju, veicina sārņu un toksīnu daudzumu samazināšanos, nostiprina imūno sistēmu un pazemina holesterīna līmeni. Pārtikas rūpniecībā aktīvais ūdens labvēlīgi ietekmē maizes kvalitāti, saīsinot arī laiku cepšanai. Un magnetizētā ūdenī arī produkti izvārās ātrāk. To jūs arī varat, līdz ar to, ja ir mazāks vārīšanās laiks, vairāk saglabājās dažādas vērtīgās vielas. Un kas tad ir mūsu sortimentā, Greenwalk sortimentā? Tā tad ir magnēta bumba mazgājamām mašīnām. Šajā mēnesī cena ir tikai 8,95. Un kā mēs viņu lietojam? Mēs viņu ieliekam vai trauku mašīnā, bet vairāk tajā lejas nodalījumā, tur, kur visvairāk ūdens plūsma notiek. Un veļas mašīnā savukārt mēs iemetam iekšā vienkārši bundulī iemetam un aizmirstam par viņu. Un tur viņš visu laiku strādās. Un jūs arī pilnīgi redzēsiet arī to rezultātu, ka veļa ir daudz tāda patīkamāka, mīkstāka. Jo šis te produkts ir unikāls, daudz funkcionāls produkts, kas paredzēts ievietošanai veļas mazgājamā mašīnā, veļas nodalījumā vai trauku mazgājamā mašīnā, nostiprinot to apakšējā līmenī. To jūs redzēsiet arī šādu uzrakstu mūsu mājaslapā. Un šī te mums ir sadarbība ar Nature Good ražotni, kura ražo mums šīs te magnēta bumbas, kur ir īpaši arī izmantota šī tā gumija, kas ir ilgi dzīvojošā, teiksim tā, lai viņa nesadalītos mazgāšanas rezultātā, jo tur diezgan agresīvi vidi, tīpaši tagad, kad ir milzīgās centrifūgu ātrumi lielie, ja? Un mums ir dažas reizes ir gadījies redzēt, kā tur iekšā izskatās. Tātad tur iekšā ir 4 dažādi magnēti, un tad notiek visu laiku tā plūsma to ūdenim caur šo te, un tiek visu laiku mīkstināts tas ūdens, tātad visu laiku sarautas tās ķēdītes, lai nebūtu klāsteri. Lūk, un tātad priekšam tas ir vajadzīgs, tāpēc, ka efektīvi novērš kaļķakmens nogulšņu veidošanos uz ūdens sildiem elementiem, samazina ūdens cietību, pilnībā aizstāja jebkādus mīkstināšanas līdzekļus, nav nepieciešama cita atkaļķošanas līdzekļi. Vienas mazgāšanas reizē nepieciešams mazāks mazgāšanas līdzekļu daudzums, un izmantojot šo te bumbu, veļa pēc mazgāšanas kļūst mīkstāka, un kas ļauj atteikties no veļas mīkstinātājiem, ietaupot arī līdzekļus. Lūk, tad otrs magnēta veids, tā tad ir vai nu zaļš vai balts magnēts. Abi divi ir pārtikas plastmasā, tā kā krāsai nozīme nav. Katrs izvēlās, ko viņš vēlās, ko dzeramam ūdenim, ko tehniskam ūdenim, bet labāk ir, kad ir divi dažādas krāsas ūdeni, tie magnēti, viens tehniskajam, otrs dzeramam, jo diez vai to, kas jums ir poda tvertnē pie mazgāšanas un sajaukšanas, jūs vēlētos, tā kā kafijas automātā vai tā kā ūdens vārīšanas traukos vai dzeramā ūdens dzesētājā likt, vai ne? Kas ir svarīgi, mēs varam lietot arī tējkanā, bet nelikt viņu pa taisno uz
karsējošiem elementiem. Jā, tādēļ labāk būtu tomēr viņu ūdeni, kur nostādinām, tur arī likt. Lūk, tādi ir šie te, tātad mēs varam likt arī tējkannā, bet tur, kur būs spirāli, nebūs pareizi, tur, kur ir šis te dubsis sildošais, tur gan viņu var lietot, bet nedrīkst cept. Tādēļ arī tējkannā lietojot, ja jūs esat no tiem, kam ir tendence ieslēgt tējkannu bez ūdens, tad tad nelieciet tējkannā iekšā. Tad tikai ūdeni kādā citā traukā paņemat kaut vai 3 litru stikla burku, tur pa priekšu ūdeni magnetizē, tā kā mīkstiniet, un tad pēc tam lejiet tējkannā jau tādu mīkstu ūdeni. Ja jūs neesat no aizmāršīgajiem, tad droši var lietot arī šādu tipu tējkannā. Magnētgredzens šiem te poda tvertnē likt, jo tur arī jūs zināt, kad ir ciets ūdens, un tad mums ir pods bieži jātīra, un tur ir urīna un kaļķa akmens nosēdumi, un dzels paliek arī virsū. Tāda lietojot, viņi iemetot šo poda tvertnē, vienkārši jūs redzēsiet, ka jums arvien retāk un retāk ir šie kalcija nosēdumi, protams, urīna akmens, to mēs paši radām, ja? Tas tur veidosies, bet kaļķa nosēdums nebūs un dzels nosēdums arī nebūs. Un kas ir interesanti, ka tad, kad ir šāds te mīkstināts ūdens, tad kaļķis ir pats pa sevi, ūdens ir pats pa sevi un dzels ir pats pa sevi, un dzels vienkārši kā tāds pulverīts nobirst lejā. Viņš neuzsēžās uz tām podu malām. Lūk, tāds ir mans stāsts par ūdens magnetizēšanu. Rekomendējums visiem tiešām izmantot saimniecībā šādu te magnetizētu ūdeni, un nākošā mēnesī 17 eiro vietā 13 eiro maksā šie te magnēti. Izmantojiet izdevību un šo akciju un paņemiet šajā mēnesī ir bumbā akcija, nākošā mēnesī ir magnētgredzenam akciju, paņemiet šos te, jūs tiešām reāli nenožēlosiet. Ielieciet tajās vietās, kur vajag, un tikai, es nezinu, pa ilgstošam laikam izvelciet ārā, nomazgājiet, ja tur ir kaut kādas gļotvielas palikušas, jā, jo mūsu ūdenī jau tomēr arī ir dažādas dzīvībiņas aug, ja mūsu ūdens nav tik filtrēts, ka tur nekā dzīve nav. Un noskalojiet, un viss būs kārtībā. Lūk, tad vēl ir daži produkti, kas ir no Karela Hadeka, kam būs īpaša akcija. Tātad nepareizs uzraksts man ir palicis, tās nav Salvets kosmētikas noņemšana, bet gan kumelīša vannas eļļa bērniem, ne tikai bērniem, arī pieaugušajiem. Tātad šīs te, ko viņa dara, viņa palīdz nomierināt kairinājumu, un tā ir pretiekaisuma iedarbība, un kopā ar mandeļeļu, valrieksteļu, kumelīte veido tādu vannas eļļu, kas būs ļoti saudzējoša un pat ārstējoša ādai, un ne tikai bērnībā, jā. Tā kā, ja jums ir jutīga āda, vai ir bijusi kaut kāda agresīva iedarbība uz ādu, tai skaitā pēc saules apdegumiem, tad ieiet tādā vanniņā. Tātad vienu teikaroti eļļas tekošā ūdens strūklā, tā kā ielijiet, jā, un tad labi samaisiet vannu, un to temperatūru izvēlamies pēc vajadzības. Un tad, kad mēs nomazgājamies šādā te vanniņā, vai bērniņu nomazgājumu, tad mums nevajag vairāk skalot ādu, bet vienkārši viegli nosusinamies grīmalku lielajā dvielītī, ja, vai ar salvetītēm, un viss. Vairāk arī nekas nav jādara. Un jūs redzēsiet, cik tā āda tiešām ir pasakaini. Tāda gan pabarota, gan apārstēta, un nav vairāk ne šie tie apsārtumi, ne arī pēc kukaiņu kodumiem nieze nav. Tā ka šo te es rekomendēju ne tikai bērniem izmantot, bet arī tiešām pieaugušajiem.
Ja mēs runājam par kukaiņiem un kukaiņu kodumiem, tad gribu atgādināt par anti-insekta ēterisko eļu kompozīciju, kas ir Karelam Hadekam ļoti labi un efektīvi izdevusies. Es laivas braucienos, tad braucu, tad mēs visi sasmērējamies un tiešām acīm redzam palīdz visiem, ne tikai man. Jo reizēm man daži saka, nē, tas jau tev palīdz, bet citiem nepalīdz. Nē. Tas ir pārbaudīts, un tātad šo te varam izmantot. Un šajā te kompozīcijā ir tās eļas ir ar ļoti spēcīgu pretinsektu iedarbību, bet tai pašā laikā pilnīgi nekaitīgu dzīvniekiem un cilvēkiem. Un sastāvs tātad ir citronela, krustnagliņa, lavanda, timijāns, rozmarīns, tejas koks, apelsīns, levzeja un piparmētra. Un tātad vai nu uz apģērbu varam uz dabīgu materiālu apģērbu uzpilināt dažus pilienus, jo sintētika nevienmēr pacieš ēteriskās eļas. Vai arī pievienot dažus pilienus pie neitrālas masāžas eļas vai krēmu un uzliest uz ādas. Bērniem maksimums 0,5% šķīdums jātaisa, tātad, ja ir 100 ml bāzes eļa, tad 15 pilieni. Tātad, ja būs 10 ml, tad pusotras pilienas, ne 1 pilienu tad izmantojiet, ja? Un pieaugšiem 1% līdz 3% šķīdumu, tātad 30 līdz 90 pilienu uz 100 ml. Tātad, ja 10 ml tādu mazu taisam, tad tur būs 3 līdz 9 pilieni. Ja? Un varam arī atšaidīt spirtā un izsmidzināt uz apģērbu, lai atbaidītu kukaiņus, un tad tā koncentrācija būs apmēram 10%. Ja? Tātad, lūk. Un šajā mēnesī dāvanas par apjomu ir autosmaržas, bet tas nesaku, ka noteikti būs. Te ir ilustratīva nozīme bildei, varbūt jebkuras autosmaržas, ko Ramona jums ieliks dāvanā, tātad par 80 eiro autosmaržas Karela Hadeka. Putekļu tīrīšanas cimdiņš par 120 eiro un vannas vielas mazā izmēra par 300 eiro. Protams, dāvana webināram ir visiem webināru dalībniekiem ir dāvana, un dāvanā šajā mēnesī ir grīna audums uzkopšanai, un arī kādu vielīti, es teicu, var izmantot. Un mēs atkal tiksimies jau liepa mēnesī, jūlijā. Un paldies, ka esat ar mums kopā, un gaidīšu jūs atkal nākošajā webinārā, lai jums ir skaista, saules bagāta, ūdens bagāta, lai jūs daudz peldaties, lai izmantojat visu, ko mūsu Latvijas daba un vispār daba mums sniedz. Izmantojiet, smeļaties sauli, prieku, laimi, esat prieka avots citiem cilvēkiem, un lai prieka avots ir arī cilvēki jums apkārt, lai skaists šis laiks, un mēs jau tiksimies pēc saulgriežiem. Izmantojiet saulgriežu enerģiju, un vispār, cik vien iespējams šobrīd ejiet dabā. Kā saka, darbs nav zaķis, nepazudīs, mājas kārtošana nav tā svarīgākā. Šobrīd ejiet ārā. Ja ir dārzi, tad dārza darbos jūs jutīsiet, cik daudz jūs sasmelsieties enerģiju. Ja nav dārzi, ejiet ārā, ejiet pastaigāties un pavadat laiku maksimāli daudz ārā, jo iekšā mēs izsēdēsimies ziemā. Vai pelēkajā, tumšajā, slapjajā rudenī. Lai jums skaists šis laiks, un es esmu ļoti, ļoti pateicīga, ka jūs esat kopā ar Grīnvalku. Un mēs esam viens otram. Paldies, paldies, paldies. Uz tikšanos liepu mēneša webinārā. Paldies jums visiem!